Rīgā Tērbatas ielā plānots ierīkot un izmēģināt zaļās infrastruktūras risinājumus ar dažādiem augiem, pārklājot sienas un jumtus, kā arī ierīkojot lietus dārzus, lai karstajās vasaras dienās dot iespēju iedzīvotājiem atveldzēties. Rīgas doma sākus vērtēt, kā pielāgot pilsētu klimata pārmaiņām. Vairāk stāsta Madara Līcīte. Tērbatas iela ir viena no noslogotākajām ielām, taču tajā trūks koku, apstādījumu un citu zaļu elementu, kas ļautu pilsētas iedzīvotājiem atveldzēties karstajā vasaras laikā. Tādēļ plānots, ka tuvāko gadu laikā iela un ēkas tiks apzaļumotas. Mērķis ir testēt risinājumus, kā mēs Rīgas vēsturisko centru, kas ir ļoti pelēka teritorija un UNESCO mantojuma teritorija, kurā mums ir grūti atrast vietu, kur iestādīt koku, bet karstums jau paliek. Karstajās vasaras dienās Rīgas centrā un arī Tērbatas ielā bieži gaisa temperatūra ir par 10 grādiem augstāka nekā pārējā Rīgā. Pilsētas centru caurvī betona ēkas, kur zaļo zonu praktiski nav. Pelēkā virsma uzkrāja vairāk saules enerģijas, līdz ar to viņa izturums, tas karstums veidojas. Tā saucamais siltumsaules efekts, bet līdz ko mēs šo telpu ne tikai mainām krāsu, bet to zaļumu ieviešam, tad tā teritorijas temperatūra automātiski pazeminās, mēs uzlabojam mikroklimatu. Zaļās infrastruktūras risinājumi ir populāri daudz vietu pasaulē, īpaši Ņujorkā, kur Bruklinā izvietots pasaulē lielākais publiski pieejamais jumta dārzs. Arvien lielāku popularitāti gūst vertikālie dārzi pie ēku ar sienām, bet lietus dārzi veiksmīgi savāc un izmanto sanesto lietus ūdeni, tā pasargājot teritorijas no aplūšanas. Madara Līcīte, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.